Re, viss ēters ir te! Pieauga Latvijas iedzīvotāju gūto traumu skaits, tajā skaitā, piemēram, mehāniskās ierīcēs sadragājot pirkstus, plaukstas un rokas locītavas. Trauksmi ceļ Rīgas Austrumu Klīniskās universitātes slimnīcas rokas un plastiskās ķirurģijas nodaļas ārsti. Salīdzinot ar iepriekšējā gada vasaras mēnešiem vai maisēdes periodu, negadījumu skaits audzis. Šomēnes vairākas traumas notikušas, gatavojot ziemai malkas krājumus. Turpina Madara Līcīte. Lielākā daļa no smagi savainotajiem pacientiem bija nolēmuši pašu spēkiem sagatavot malkas krājumus ziemas sezonai. Ja agrāk vienkārši tika pasūtīt jau gatavu malkas krava, tad tagad cilvēki nolēma paši sazāģēt un saskaldīt atvesto baļķu kravu. Nerit kādreiz iegūtās prasmes skaldīt ar cirvi aizmirsušās, vai arī no pat iegādātais zāģis vai malkas skaldītājs ir tikpat bīstamas ierīces kā ierocis, ja tiek darbināts vai lietots neievērojot visus drošības nosacījumus un prasības, kas minētas instrukcijā. Tas, kas mūs tiešām satrauc, kad, nu, piemēram, jūlija mēnesis, mēs esam veikuši 15 replantācijas, ja, veiksmīgas. Tas nozīmē, ka 15 amputētas ķermeņa daļas tika piešūtas, ja, kas patiesībā ir ļoti daudz viena mēneša ietvaros. Biežāk tie ir zāģi, cirvi un dažādi citas spēki ierīces. Savainojumi, kas gūti ar dažādām mehāniskām ierīcēm un darba instrumentiem, ir ārkārtīgi kropļojoši. Pēc smagas operācijas sekos ilgs rehabilitācijas periods un bieži vien pacientam paliks gūtās traumas sekas. Palīdzēt cilvēkam draugam skaldīt malku, ja, un kaut kā, man liekas, aiz zara aizķērās cirvis, un, nu, galīgi šķērsēm aizgāja gar bluķi, un, nu, iecirt rokām vienkārši. Šeit ir īkšta cīpsla pārcirsta, vēna pārcirta un daļai artērijā iecirt. Bet, nu, veiksmīgi man ātri aizved draugs uz slimnīcu. Ja visi problēmas sākās ar to, ka neievēro darba drošību. Ja. Un otra lieta, ko mēs esam novērojuši, kas ir ļoti svarīgi, ja ir tiešām cilvēks noguris, nu, beidzam to darbu. Nu, nemēģinam vēl ar pēdējiem spēkiem sazāģēt pēdējo malkas pagali vai pēdējo dēlu vēl kaut ko. Jo nogurumā cilvēks bieži kļūdās un tad arī visbiežākās traumas veidojās. Ārsti vēl svērs pieaugušu uzmanību, vismaz divreiz pārdomāt par bērnu drošību, gan iesaistot dažādos palīgdarbos, gan arī nosūtot brīvlaikā, padzīvot pie vecvecākiem. Ir bērni, kas tiešām piedalās un palīdz pieaugušajiem saimniecības darbos, ja, kas ir ļoti apsveicami un forši, bet tā problēma ir tāda, ka vienmēr jāizvērtē, vai viņš ir šī darba spējīgs veikt, vai viņam pietiek spēka, pietiek zināšana, pietiek sapratnes par to, cik tas darbs ir nopietns un cik kādai jābūt darba drošībai, ja, jo mums bija, teiksim, nu, tāds visuskatāmākais gadījums bija, ka meitenīte 4 gadus vecs, kurai bija 2 pirkstu amputācija, pie vecmāmiņas laukos dzīvojoties, ja, un vienu mēs varējām piešūt, bet vienu, diemžēl, mēs nevarējām, jo tas traumas smagums bija tik smags, kad to pirkstu nevarēja piešūt, viņš vienkārši bija iznīcināts. Ārsts atgādina, ka gūstot traumu pēc iespējas ātrāk jāizsauc neatliekamā palīdzība un jāsameklē arī amputētā ķermeņa daļa. To nedrīkst dezinficēt un saldēt. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.